laiks tas skrien un tā vien gribās kā citreiz mierīgi apsēsties un izlasīt kādu labu grāmatu. Arī mēs spītējot laikam katru ceturtdienu tiekamies šeit, lai stāstītu par jaunākajām grāmatām, ko izdevusi apgādes zvaigzne ABC. Kā jūs redzat, šodien studijā mēs neesam vieni. Stīvs Džobs ir kopā ar mums studijā, kurš bija izcilākais jaunāko tehniku speciālists. Un es domāju, ka kopā ar mani ir arī izcilākā jaunāko grāmatu speciālists, ko izdevusi apgādes zvaigzne ABC, Vija Kilboka un apgādes zvaigzne ABC projektu vadītāja. Kristīna Sadovska. Ja jau man Stīvs Džobs ir klēpī, tad noteikti bija to jāpastāst. Kādā sakarā viņš šeit ir? Iznāks grāmata. Tā grāmata, ko cilvēki, kuri zin angļu valodu, jau pērk angļu valodā. Turpat 800 lapas puses. 800 lapas puses vienreizēja piedzīvojumu kopā ar Stīvu Džobsu. Autors Valters Aizaksons, viņam esot ļauts rakstīt to, ko viņš grib. Stīvs Džobs ir atļāvis kādam darīt to, ko viņš grib. Un šī grāmata elektroniski būs pārdošanā no 15. oktobra. Elektroniski. Bet pati fiziskā grāmata no 1. novembra. Turklāt cilvēki var parakstīties iepriekš jau uz šo grāmatu, un tad tā būs par īpašu cenu. Mēs arī nevaram aizbēgt no Stīva Džobsa kādu laiku, jo mums arī studijā redziet ir viņa atklātais jaunais planšešu dators, bet kas pats interesantākais man šķiet, ka mēs varētu, piemēram, tā es varētu ietīt šādi te, un saka, vai lasot šo grāmatu, cilvēki varēs atklāt, kā izgatavot jauno iPhone 6, 7 un 8? Domāju, ka nē, bet cilvēki varēs atklāt, kā gūt dzīvē panākums. Kā cilvēks var sevi izveidot par personību tādu, par ko visi ir sajūsmā. Bet noteikti, viss sākās bērnībā, un es skatos tevi fantastiskas bērnu grāmatas, droši vien arī tas radoši iespaido, un nekāds ļoti radoša grāmata, māksla. Un te nu atkal būtu tā reize, ka arī tev, Andri, būtu ar šo grāmatu jāspēlēs, jo šī grāmata aicina radīt mākslu. Zīmēt, līmēt, krāsot, spēlēt, lai katra diena ir jautrības pilna. Un šajā grāmatā ir atrodamas. Tātad, uzlīmes, mīklas un spēles, darbu sagatavis. Darbu sagatavis ir tāds īpašs arī papīrs, dizaina papīrs, ar kuru daudz ko var darīt. Trafareti, tātad, lai tu varētu uzzīmēt visu, kā pienākās, ir šie trafareti. Bet vispirms ir mākslas tests. Tātad, tev ir jāieliek ķeksīši, nolasi lūdzu. Mākslas tests atzīmē visu, kas attiecās uz tevi. Pirmais, man patīk iztēloties. Noteikti atzīmētu. Es apzīmēju ikvienu papīru gabaliņu, ko ieraugu. Ja neskaita jaunās grāmatas, tieši tā. Man patīk darboties ar zīmuļiem krāsām. Ne jau apzīmē, tad tā ir. Es katru dienu izvēlos jaunu mīļāko krāsu. Tas atkarīgs no laika apstākļiem. Man patīk apskatīt eksponātus muzejos un galerijās. Lūk. Uz šo jautājumu es neatbildēšu. Lūk, tu jau esi izpildījis testu, kas nozīmē, ka tu vari būt mākslinieks. Un šī grāmata tā arī aicina katru kļūt par mākslinieku. Šeit ir arī tāda īpaša, es teiktu, tāda scēna, jeb skatuve, uz kuras var veidot ar īpašajām aplikācijām, ar uzlīmēm, tātad veidot savu darbības jau tādu arēnu. Un, kas vēl ir interesanti, šeit ir arī diploms. Diploms izcilo mākslinieku akadēmiju. Ar prieku izsniedzam tev šo apliecību par pārsteidzošiem sasniegumiem mākslā. Vija, kamēr tu stāsti par nākamo grāmatu, es ierakstīšu šo vārdu, jo es domāju, es jau esmu sasniedzis šo līniju. Lūk, tāda jauka grāmata, bet tas vēl nav viss. Gandrīz katrā lapas pusē uz mums raugās kāds slavens mākslinieks. Piemēram, šeit ir piedāvāts uzzīmēt savu Monu Lizu, tātad ar kādu citu sejas izteiksmi, un pavisam īsi ir pastāstīts arī par Leonardo da Vinci. Grāmata, kura netiešā, bet ļoti atraktīvā veidā bērnus ieved mākslas pasaulē, un tiešām viņiem pašiem ļauj kļūt par māksliniekiem. Skatos nākamās grāmatas nosaukumu, gribētu teikt, ka sezona ir beigusies, bet droši vien jau, ka nē. Nē, sezona nav beigusies, un tie ir svārki. Ilzes Sausiņas grāmata, Ilze Sausiņa ir mūsu kolēģi ar Kristīnu, un ko Ilze Sausiņa mums saka, ka var pagatavot
absolūti unikālu un vienkāršu apģērbu, ar ko atšķirties no citiem. Un tie ir svārki. Pavisam, pavisam neliels ievadiņš, kā piemēram iestrādāt aizdarīti, kā apstrādāt vīles, un tad nekas vairāk nav jāzina, kā trīs savi izmēri. Tas ir vidukļa izmērs, gurna apkārtmērs un svārku garums. Ir vajadzīgs audums, parasti tāda audzums ir norādīts, un jāmāk uzzīmēt kvadrātu, apli, un arī tas gandrīz ir viss, var ķerties pie šūšanas. Nekas nav jākonstruē pašam un var izveidot sev lieliskus, interesantus svārkus. Esam aicinājuši studijā Kristīnu, kur noteikti pastāstīs to, kuri palicis Salieri, ja Mocarta kungs ir pamodies. Salieri kungs, protams, ir palicis turpat 18. Gadsimtā, kur viņam arī laikam ir vieta, bet Mocarta kungs, Evas Baronskas burvīgajā romānā Mocarta kungs pamostas, aizgājis gulēt nāves gultā savā 18. Gadsimta beigās. Viņš pamostas 2006. Gada Vīnē. Un Silvijas Brits, es nebīšu šī vārda, tiešām ģeniālais tulkojums, šo patiešām ģeniālo romānu padara vēl divreiz baudāmāku. Kas šajā darbā ir tas, ar ko nu, cilvēki, kuriem Mocarts nekad nav licies, nu, ja neklausāms, tad vēl vairāk par viņu interesēties, padara to tik mūsdienīgi? Vai tad tāda arī ir, kas Mocarts uzskatītu par neklausām? Man liekas, ka tas ir simbols muzikai kā tādai, visi to saprot. Pats Mocarts, starp citu, uzskatīja, ka nu, viņu tiešām pazīst visi, un kā izrādījās, vismaz 2006. Gada Vīnē apmēram tā arī ir, bet šis ir ne tikai stāsts par mūziku vai Mocartu. Šis ir brīnišķīgs stāsts par mīlestību, par, protams, vēl joprojām par mūziku, par to, ko Mocarts varētu domāt par mūsdienu mūziku un kā viņš vispār varētu iejusties mūsdienu pasaulē. Un vēl tas ir stāsts par to, ka nekas jau nekur nepazūda. Ne ģēnijs, ne talants, ne mīlestība. Un tad, kad Mocarts ir pamodies šajā 2006. Gadā, lai gan viņš saskars ar visām ikdienišķajām grūtībām, jo tas, kas stāv zem gultas, nav nakts trauks. Bet viņš viņu lieto kā nakts trauku. Vienu reizi, un tā ir ārkārtīgi liktenīga kļūda, kam pēc tam ir ārkārtīgi liela nozīme. Tā bija krūze. Jā, šī krūze noveda pie brīnišķīga mīlestāsta. Bet tālāk mēs neteiksim. Nu jā, piečurāt savas mīļotās krūzi, vai ne? Gadās visādi. Bet tas, kā autore Eva Baronska, kurai tas, starp citu, ir pats pirmais romāns, debijas romāns, cik viņa brīnišķīgi prot aprakstīt, un Silvijas tulkojumā, cik tas ir jauki, kā šis 18. Gadsimta cilvēks nonācis vidē, kur karietis brauc bez zirgiem, kur vienīgā lieta, ko vēl var pazīt Vīnē, ir Stefana katedrāle, kur viņš, ejot pie Stefana katedrāles, atrod plāksnīti ar uzrakstu Wolfgangs Amadejs Mocarts. Un gadu skaitļi. Divi gadu skaitļi. Tomēr Stefana katedrālē tiek atskaņot viņa mūzika, operā tiek atskaņot viņa mūzika, un tie burvīgie brīži, kad viņš mēģina noskaidrot, kas šajos 200 gados vēl ir noticis. Jo tās tehnoloģijas, tās viņu patiesībā galīgi neinteresē. Viņu interesē trīs lietas – mūzika, labs ēdiens un sievietes. Un ārkārtīgi diskrēti, ārkārtīgi smalki, viņš mēģina kaut kā saorganizēt visu šīs lietas, lai tas viss viņam būtu un lai viņam būtu tikpat labi, kā viņam bija dzīves nogalē iepriekšējā Vīnē. Un viņš strādā, viņš atrod darbu, viņš dabū personas apliecību, viņš dabū mīļoto un vēl viņš rada vai pārstrādā rekviēmu. Rekviēmu, kas palika nepabeigts toreiz, un kurš būtu jāpabeidz tagad. Un pats Mocarts uzskata, ka tas kādēļ Dievs vai augstākie spēki ir viņu atsūtījuši uz zemes vēlreiz, ir tieši šī rekviēma pabeigšana. Šai grāmatā apbrīnojam ir arī valoda, jo Silvija Brits ir tik brīnišķīgi lietojusi vecos vārdus, ka lasītājs var lasot jau pārvietoties telpā un laikā.
Piemēram, apģērbs, kad Mocarts pamostās tādās svešās dīvainās drēbēs un sāk brīnīties par bikšu gumiju, tad rokas viņš liek kuldiņās, ko es saprotu, ka tās ir kabatas, tad tur vēl ir šķērstele, nu par laci man ir kāds priekšstats. Gribas ņemt rokā modas vēsturi, sākt pētīt šo te apģērbu nosaukumus, bet tāda pat interese jau rodās par visu. Par tā gadsimta mākslu, no kuras nāk Mocarts. Par daudzām lietām, un Silvija ir izdarījusi absolūti unikālu enciklopēdisku darbu, ja? Bagātinājusi mūsu valodu. Es pat dzirdu, ka Mocarta kungs mums aiz muguras esot klāt mostās, dzirdot viņu tik daudz pieminām. Es zinu, ka ir lielais astoņnieks kaut kur tur ārpusē aiz šīm sienām, un es sapratu, ka arī grāmatu pasaulē zināms lielais astoņnieks, vismaz apgādumu zvaigznā ABC ir. Šai reizē tie būs Eiropas projekta kultūra atbalstītie darbi, un šī projekta ietvaros tiek atbalstīts tieši tulkojums. Tas nozīmē, ka mūsu brīnišķīgie tulki saņem brīnišķīgo Eiropas honorāru. Un tas lasītājiem savukārt tas nozīmē to, ka grāmata ir lētāka. Veikalā. Un arī to, ka tie atlasītie tulki būs tikai augstākās raudzes, jo mēs taču sūtam uz Eiropu pat aprakstu, kas būs tie tulkotāji. Dace Meijere, kas ir saņēmusi arī vairākas tulkotāju balvas. Zana Rozenberga, un šis ir arī izcils, vienkārši izcils romāns no angļu valodas. Un Šainedas O'Connors brālis, Džozefs O'Connors, un viņa burvīgais teātra romāns Mūza. Izcili romāni. Man liekas arī, ka noteikti ir vērts lasīt Eņģeļa spēli, jo mēs esam jau dzīvītē arī pirms kāda laika rādījuši Karlosa Ruiz Safona romānu, kurš ir iznācis pirms šīs grāmatas un pirmoreiz tulkots Latvijā, tas ir Vējēna, un tur ir tas brīnišķīgais citāts, kas visiem grāmatmīļiem iekrīt sirdī, ka grāmatā ir tikai tas, kas jau ir lasītājā pašā. Tā kā Eņģeļa spēle tiem, kas mīl grāmatas, tas ir atkal ceļojums pa aizmirsto grāmatu kapsētu, pa Barcelonu un ar visām tām burvīgajām noskaņām. Silvija Brica zinu, ka ļoti kreņķējās, ka šis Alfreda Deblīna romāns, kas iezīmē jaunu laikmetu literatūrā un ko viņa ir izvēlējusies un ar visu savu sirds deksmi tulkojusi, joprojām nav ne kritiķu, ne lasītāju pamanīts. Šo grāmatu pamana Rīgas laiks. Es nezinu, kas biedē, bet par spīti tam, ka šo grāmatu salīdzina ar Ulisu, kuru varbūt daudz nopērk un noliek plauktā dailei un smukumam, tad šī ir ļoti arī lasāma. 20. Gada Berlīne, prostitūtas, suteneri, strādnieki, blēži, krāpnieki, ziņas, jo tas ir tas ļoti tāds kinematogrāfisks rakstības stils, kādā raksta Alfreds Deblīns, un viņu ir viegli patīkami lasīt. Turklāt viņš ir arī tik ārkārtīgi no vienas puses vienkārši, no otras puses poētisks, ka tā lasīšana sāc, un lai gan tas nav nekāds tāds trilleris vai kaut kāda vieglā literatūra, sāc un pēkšņi tu attopies, ka tu esi tajā 20. Gadu Berlīnē. Tu no sirds jūti līdz Mīcītei, tu no sirds jūti līdz Francam Bīberkopam. Tad mīlestība tur ir. Ir, un cena ir ļoti zema, jo te tiešām pat kultūras ministrija ir piemetusi savu grasi, ja, tā Eiropas naudai. Un vēl mums ir tāda grāmatiņa izdot 100 pasaules nozīmīgākie rakstnieki. Deblīns tur ir iekšā. Pērs Petersons, burvīgi romāni. Un lūk, vija. Pasaki, puscena, pat mazāk. Es domāju, mēs te runājam, kāpēc nelās, varbūt vajag biežāk viņu attīstīt šo brendu, jauno brendu, kas jau vairs nav jauns. Brenda nosaukums ir bankrota cenas. Jau gandrīz 10. Gadu mums ir bankrota cenas. Reizēm lasītājs saka, ka nu, tad, kad viņi ir nopirkuši lielu kaudzi ar grāmatām un ielūkojušies savā makā, ka viņi saprot šo bankrota cenu dziļāko jēgu. Un es gribu teikt, ir tiešām vērts nākt uz zvaigzni bankrota cenu laikā, jo šis piemērs, kas man ir līdzi, Jens Kristians Grendāls Klusums oktobrī, šī ir grāmata,
par kuru es varu teikt, to noteikti vajag izlasīt. Un tā ir viena no manām mīļākajām grāmatām. Ja es esmu grāmatnīcā pie tās lielās paletes, kur ir romāni ar bankrotu cenām, un tur ir kāds potenciāls lasītājs, es saku, šī ir grāmata pirmā, kuru jums vajadzētu paņemt. Grāmata dāņu autora. Izdota daudzās pasaules valstīs, tai skaitā Anglijā mēnešiem tā ir turējusies pirktāko grāmatu topa pašā augšā. Tas kaut ko nozīmē, ka angļi lasa dāņu grāmatu. Šo te autoru Jens Kristiānu Grendālu salīdzina gan ar Murakami, gan ar Pēru Petersonu. Un tiešām promārā Zirguzakt, kas arī, jūs redziet, maksā tikai 3 latus. Grāmata, kura mums arī iemāca tādu vienkāršu dzīves gudrību. Tev sāpēs tikai tik, cik tu ļausi, ka tev sāp. Arī mums ir viena dzīves atziņa, mūžu dzīvo, mūžu mācies, sāc no bērnības. Jā, jautri uzdevumi mazajiem. Dzīvnieki lauku sētā. Un cik interesanti, ka tieši šajā bildītē visi mani kolēģi kļūdījās. Lūdzu, nosauc meža dzīvnieku. Nu, tur ir divi, manuprāt, laps un zaķis. Parasti viss saka zaķis, bet tā ir trusts, tas ir truss. Lūk, laps ir tas meža dzīvnieks, kas ir ieklīdz. Un tā šajā jaukajā grāmatiņā, kurā ir gan mājas dzīvnieki, gan meža dzīvnieki, bērniem ir uzdevumi, kas sveicina uzmanību, kā arī, nu, ir iespēja iepazīties varbūt ar neredzētiem dzīvniekiem. Un tad apvidus auto, sporta auto, ģimenes auto un sacīkšu auto. Grāmatas, kuras ir gan bērniem, ko krāsot, gan pieaugušiem izlasīt tekstus. Turklāt katras grāmatas beigās ir arī interesanta informācija. Paldies Vijai un Kristinai par interesanto sarunu, bet tagad ekspres konkurss. Šodien raidījumā mēs pieminējām Karlosa Ruisa Safona grāmatu Eņģeļa spēle. Nosauciet pirmo latviski izdoto šī autora grāmatu, ko izdev apgādes zvaigznā ABC. Mēs gaidām jūs zvanus 25418418 un kāds no jums, kurš pareizi atbildēs, varēs izvēlēties kādu no jaunajām grāmatām, par kurām mēs šodien raidījumā runājām. Mēs tiekamies pēc nedēļas, kad stāstīsim par jaunumiem un būs vēl kāds intriģējošs fakts, jo mēs viesosimies Dailes teātrī, kur notiks autores Lenvijas Sīles jaunās grāmatas atvēršanas svētki. Viņa ir sarakstījusi grāmatu par Dailes teātras slaveno 6. studiju. Un būs vēl kāda slavena aktiera sveikšana. Kāda aktiera? Par to pēc nedēļas. Visu labu!